Re, viss ēters ir te! Un vētras saceltās smilšu un putekļu vērpetes ietekmē arī mūsu pašsajūtu. Turklāt jau tradicionāli pavasaris ir arī gadalaiks, kurš sagādā vislielākās veselības problēmas cilvēkiem ar elceļu slimībām. Par to, kā ir gadu Latvijā pieaug gaisa piesārņojums, turpina Madara Līcīte. Sausais pavasaris, dienvidu vējš, satiksmes intensitātes pastiprināšanās un netīrītās ielas. Tas viss novedis pie gaisa kvalitātes pasliktināšanās. Meteorologi uzsver, ka ne tikai Rīgā, bet arī visā Latvijā vērojama viduvēja gaisa kvalitāte. Meteoroloģiskie apstākļi kavēja mūsu pašu radītā piesārņojuma izkliedi. Un tur bija vairākas vielas, gan bija slāpekļa dioksīds no autotransporta, gan smalkās daļiņas PM2,5 no tā paša transporta un apkuras sistēmām, daudz viņas strādāja. Un arī kaisīšanas materiāls, kas netika laicīgi novākts. Tās skaistās pavasara dienas, kas daudziem ļoti, ļoti patīk, viņas, protams, ir cilvēkam ļoti nepatīk, jo tā gaisa kvalitāte ir ievērojami sliktāka. Aprīlī un maijā sāksies pumpuru un ziedu plaukšana, sagādojot problēmas cilvēkiem, kuri cieši no alerģijām. Mērījuma skalā, kas atbild par ziedputekšņu alerģijām, pašlaik no 5 līmeņiem sasniegts pirmais. Pašlaik varbūt nav tik daudz jāuztraucās tiem, kam ir alerģijas, jo tie esošie putekļi, kas pašlaik ir, viņi vairāk ir tādi ķīmiski aktīvi. Gaisa kvalitāte var pasliktināt arī kara darbību Ukrainā. Ukraiņu meteorologi informējuši, ka piesārņojums tur vairāk kārt pārsniedz pieļaujamo. Ja tā sakrīt, kad ir nelabvēlīgs laika vēja virziens un tāda pateicīga laika apstākļa, tad arī mēs to teorētiski potenciāli varētu just, jo, protams, ka tur deg ļoti daudz. Deg lietas, kas ir tātad arī plasmasas, gumijas, dažādas militārā tehnika, automašīnas, kas ir tādi būtiski piesārņojumi avoti. Tā kā Ukrainai visām bēdām, kas viņiem jau pašlaik ir klāt, nāk arī šī, bet tas mūs ietekmēs, raudzīsimies, kāda būs laika apstākļa. Iespējams, ka jā. Domājot, kā uzlabot gaisa kvalitāti, var sākt ar mazumiņu, nededzināt pērnās lapas un mazāk izmantot personīgo transportu. Arī vecās apkuras sistēmas nomainīšana var dot ārtavu, lai kļūtu vieglāk elpot. Madara Līcīte, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.